Sakiet, no ne pirmo dienu esat politikā, un sakiet, kā tagad jūs skatāties, ar ko šī Saeima pēc tās atlaišanas atšķiras no tām iepriekšējām? Ne ar ko neatšķiras. Ne ar ko neatšķiras. Pirms Saeimas, protams, no dažiem politiskiem spēkiem nāca, ka nu būs labāk, nu būs... Paši dzirdējāt, jā, un ļoti daudzi, protams, arī iedzīvotāji, vēlētāji noticēja, ka nu jau būs, nu jau tagad viss ķersies un augs un ies, un būs taisnīgāk, un būs atklātāk, un būs pareizāk, un būs precīzāk, bet, nu, reālā situācija, jūs kā gudras galvas pārstāvi, jā, redzat, kad viss, kā bija, tā arī pašreiz arī notiekas. Tāpat nu, jau pieņemt konkrētu grozījumi likumos, kur kas tas tika savulaik solīti, gan šīs te atklātās amatpersonu vēlēšanas. Kustība ir notikusies, manuprāt, jā, tas vienkārši priekš acu aizmālēšanas, ja tā pateikt. Jā. Jo reāli jā, ja tas, kas bija plānots un domāts no pozīcijas partiju pusēm, jā, nu visas rokas ir vaļā, jā. Ņemat, taisat, no opozīcija, mēs iespējami skaidrosim vai piepalīdzēsim kaut kādos precīzākos noteikumus vai priekšlikumus, bet nu ir demokrātijas pamatprincips ir ievērots, ir vairākums deputātu ir, vairākums ir un pie vairākuma var... īstenot visu, praktiski, ko jūs arī solījat. Kaut arī pašreiz ir iespējams īstenot to arī pensijas vecumu ātrāk pagarināt, nekā solīja, ka viņu neaiztiks. Arī tā. Sakiet, jūs par savu partijas izvēlējies saskaņas centru, vai jūs arī pēc referenduma, no ar visu šiem te notikumiem, kas ar referendumu ir saistīts, jūties komfortabli saskaņas centrā? Jā. Es jūtos komfortabli, tāpēc, ka gan pirms referenduma, gan referenduma laikā, gan pēc referenduma, es uzskatu, ka es nepārkāpu savus solījumus, savu teikto, sevi piedāvājot kaut kādā ziņā. Jā. Es to nepārkāpu, un mans balsojums arī to, cik apkārt bija, jā, to balsotāju, nu, ieņemsim par to referendumu. Jā. Nu, mana nostāja bija tā, ka es... Arī daudzos raidījumus un visur esmu teicis, ka mans balsojums bija tiešām tas protesta balsojums pret to attieksmi, kas bija izveidojusies tieši no valdošajām partijām jau gadu desmitus tieši pret Latgali. Saskaņas centrs šīs Saeimas laikā vēl varētu tikt valdībā, ja gadījumi pēc pašreizējā valdība krīt? Viss var notikties. Viss var notikties šodien, viss var notikties rīt, parīt, jo tā ir, diemžēl, mūsu Latvijas jaunajā demokrātijā nav stabilas politikas. Jā. Vai šī saskaņas centra tāda konkrētā pozīcija referenduma laikā un arī, teiksim, Nila Ušakova paraksts par divām valsts valodām, vai tas tomēr, ka jūs, prāt, nav atgrūdis latviešu un varbūt latgaliešu vēlētāju? Vairāk tātad spēlējot uz to krievu auditoriju. Kaut kādā ziņā redzat, arī mūsu iedzīvotāji, vēlētāji, ja, viņi šodien varbūt tās ir pateikuši vienu, rītdien viņi varbūt tās, ka, nu, diemžēl, kā daži deputāti arī, ja, viņi pamaina savas... Jūs cerat uz vēlētāju īsu atmiņu? Nē, es ceru uz to, ka vēlētājs tik un tā, viņš atgriežas, viņš tik un tā izvērtē pēc laika savus paša lēmumus.